Labrīt, labrīt, labrīt. Norimstamies, forši dzirdēt, kā jūs čalojat. Forši redzēt jūsu sejas, un daudzas, daudzas ir ļoti priecīgas. Ieņemiet savas vietas labākās. Prieks jūs arī te priekšā redzēt. Vakar šeit bija svinības kāzas. Mūsu diviem jaunajiem skaistiem cilvēkiem, Oskaram un Jāmamai. Un man mazliet tāda sajūta ir, tā kā vakar vēl būtu Jēzus darījis tos brīnumus, tais kāzās un runājis ar mums. Es jums mazliet ieskicēju jau tā dainiņu varbūt, un es gribētu vēl vairāk to tā sāsināt un paturpināt un mazliet lūgt jūs. Izdarīsim kaut ko neparastu. Iejutīsimies, ka mēs esam Korintā. Palielā pilsētā, ļoti skaistā ar visādiem tempļiem un ēkām. Un jūs esat Korintas draudze. Un tāpēc es jums lasīšu pāris pantiņus no otrās korintiešiem, no sastās nodaļas. Un, lai būtu galīgi interesanti, es jums lasīšu no tāda... Latviski es jums lasīšu. Es lasīšu no ļoti neparasta tulkojuma, kurā persona vārda un oriģināla valodā un vietvārda. Un es gribētu, lai jūs paturiet prātā, ka jūs esat Korintas draudz, ka jūs klausieties nevis uz Pāvelu, lai gan tie būs it kā Pāvela vārdi, bet viņš lielākā daļa būs paši Dieva vārdi. No entiem tūkstošiem senas pagātnes. Un jūs redzēsiet, un es ceru, piedzīvosiet, ka tie vārdi joprojām ir ļoti aktuāli. Vairāk kā akmenī kalti. Tad jūs esat Korintas draudzi. Iejūtieties lomā. Daži pantiņi. No sestās nodaļas beigām. Mūsu mute ir runājusi uz jums atklāti, korintieši. Mūsu sirds ir plaši atvērta. Mēs jūs nenosodām, bet jūs apsūt jūsu pašu ļaunā pieķeršanās. Tās pašas algas dēļ es runāju uz jums, kā uz bērniem. Atveriet arī jūs savas sirdis plaši vaļā. Nav vajadzīgs. Un tagad sākās interesanta nodaļa, kurai dots tāds, jā, es jūs nepabrīdināju, es te brīžiem tā kā iestarpināšu savus komentārus. Tad sākās nodaļa interesanti, kas, kurai piešķirts ir, tā kā var piešķirt virsrakstu, dzīvā Elohim svētnīca, jeb mājvieta. Nav vajadzīgs nonākt neticīgo kalpībā, jo kāda līdzdalība ir taisnībai ar netaisnību, un kāda ir sadraudzība gaismai ar lielo burtu un tumsai, un kāda ir vienprātība Mesijam ar Beliālu, vai kāda daļa ir ticīgiem ar neticīgo, un kāda vienotība ir Elohim mājvietai, tas esiet jūs, jūs sirds. Kāda vienotība ir Elohim mājvietai ar elkiem, jo jūs esat dzīvā Elohim mājvieta, kā Elohim ir teicis. Es mājošu viņos un staigāšu viņu vidū. Un te Pāvels sāk citēt ļoti spēcīgs
praviešu, lielo praviešu teiktās, teiktos vārdus, paša Dieva teiktos vārdus. Un es mājošu viņos un staigāšu viņu vidū, tas ir jūsu vidū, un es būšu viņu Elohim. Un viņi būs mani ļaudis. Tas bija no trešās Mozes, un tur Jeremijas, Ezekiela. Un nākošā vieta. Tāpēc iznāciet no viņu vidus un nošķirieties, saka Jahve. Un nepieskarieties nekam, kas ir nešķīs, un es jūs pieņemšu. Tie bija citējumi no Jesajas, akal Ezekieļa. Un es būšu jūsu tēvs, un jūs būsiet mani dēli un meitas, saka Jahve, visvarenais. Un tie bija vārdi, kā no Hozejas, no Jesajas, un no otrās Samuela. Nu tad, mīļotie, saņēmuši šos apsolījumus, šķīstīsimies no visas miesas un gara viltības, pilnīgojoties nošķirtībā, tas ir interesantais vārds, kāds viņš ir oriģinālā, bet svētumā būtu tā latviskāk mazliet, jeb tādā īstumā, patiesība, patiesumā nošķirieties Elohim bība. Es aicinu, ka mēs varam aizvērt acis un atvērt savu sirds, tā kā mums Dievs aicina, un dzīvot ar šiem spēcīgiem Dieva vārdiem, kas joprojām ir ļoti spēcīgi, pravietojumi, apgalvojumi, fundamentāli neizkustināmi. Tie attiecās uz katru vienu no jums. Uz katru vienu no jums. Uz mani. Labais Tēvs, paldies Tev par šiem lieliskajiem, vienkāršajiem un spēcīgajiem vārdiem. Paldies, ka Tu atgādini par mūsu nepilnību, ka Tu mums atgādini par to, lai mūsu sirds pret Tevi ir atvērts, lai mūsu prāti ir auglīgi augstni Tavam vārdam. Tu atgādini, ka mēs esam Tava tauta, Tavi mīļotie, kurus Tu neatstāsi, kurus Tu nepametīsi. Un kuriem Tu piekodini ar vienu izvērtēt, kādi mēs paši esam, kā mēs domājam, kā mēs rīkojamies, kā mēs uzņemam Tavu vārdu. Dievs, es lūdzos, lai tas ir spēcīgs instruments, kas pārveido mūsu sirdis, mūsu domas, mūsu dzīvesveidu, mūsu vārdus. Tā ka to, kā mēs attiecamies pret Tavu dzīvo vārdu. Dievs, es lūdzos, lai Tu caur savu laipnību, labvēlību un mīlestību ietekmē un pārveido katru vienu, kas Tevi uzņem Tavus vārdus, Tavu mīlestību un Tavu žēlstību, ko Tu piedāvā mums katram vienam ar plaši atvērtām rokām. Es lūdzos to Jēzus Kristus svētajā vārdā. Āmen. Nu ko, celsimies kājās. Slavēsim to kungu. Pilna viņa varenības, žēlastība.
teici tu kungu. Teici tu kungu, visas tautas, slavējiet viņu, visas tautas, jo pilna viņa varenības, žēlastība pār mums. Un tā kunga uzticība, un tā kunga uzticība, un tā kunga uzticība paliek mūžīgi.
Slāva Tev, Dievs! Slāva Tev, Tēvs! Mēs katru dienu, Dievs, gribam meklēt Tavu vaigu, Dievs! Slāpēt pēc Tevis, Dievs! Priecāties Tevī, Tēvs! Atdusēties Tevī, mans Dievs! Jo tikai Tu, mūsu Dievs, Tu var veldzēt mūsu slāpes pēc Tevis, Kungs! Slāva Tev, Dievs! Каждый день я ищу Тебя, мой Бог. Каждый день я ищу Тебя, мой Бог. Мое сердце лишь Тебе поет. Я жажду зреть лицо Твое каждый день. Каждый день я ищу Тебя, мой Бог. Каждый день я ищу Тебя, мой Бог. Мое сердце лишь Тебе поет. И я жажду зреть лицо Твое. Я жажду, я жажду, я жажду Тебя, мой Бог. Только Ты, Господь, только Ты, Господь, только Ты, Господь. Мое сердце лишь Тебе поет, и я жажду зреть лицо Твое. Я жажду, я жажду. Tu esi mūsu Kungs un Dievs. Un mēs pasludinām, Dievs, to šajā telpā, mēs pasludinām, Dievs, to pār mūsu sirdīm, pār mūsu dzīvēm. Tikai Jēzus Kristus ir mūsu dzīves Kungs, tikai Viņam pieder vara. Tikai Viņš var grozīt lietas mūsu dzīvē. Tikai Viņš. Tikai Viņš. Tikai Tu, mans Kungs. Tikai
tu, mans kungs, tikai tu, mans kungs, tikai tu, mans kungs un Dievs, tikai tu, tikai tu, mans kungs, tikai tu, mans kungs, tikai tu, mans kungs, mans kungs un Dievs, tikai tu, kungs. Tikai tu, mans kungs, tikai tu, mans kungs, tikai tu, mans kungs un Dievs. Halloj, Dievs, slāv Tev, slāv Tev. Kas bijis, ir pagājis, viss tapis jauns, viss piepildīts. Pagātnē nav varas vairs, es dārgi attīts, mans grēks ir dzēs. Kādā žēlastībā man dāvātā mani izglābi no nāves atpirkī. Teiks par taviem darbiem, kungs,
cik liels un varens tu. Mana sirds tev pieķērās, manas lūpas teiks par taviem darbiem, kungs, cik liels un varens tu. Mana sirds tev pieķērās, manas lūpas teiks par taviem darbiem, kungs, cik liels un varens tu. Thank you.
tev pieķērās, manas lūpas teiks par taviem darbiem, kungs, cik liels un varens tu. Manas sirds tev pieķērās, manas lūpas teiks par taviem darbiem, kungs, cik liels un varens tu. Dzīvojot jaunajā derībā, mēs pat neapzināmies, cik liela žēlastība un privilēģija tā ir vienkārši nākt tādiem, kādi mēs esam, visu varenā Dieva klātbūtnē. Tikai pateicoties tam, ko izdarīja Jēzus Kristus, viņa krustam. Tas, ka Tēvs mūs uzlūko caur viņu izlietajām asinīm, tīrus un nomazgātus. Un vienalga, kāds tu esi šodien atnācis, kas bija, kas notika mājās, kas notika darbā, kas notika tavā ikdienā, tu vari nākt tāds, kāds tu esi, jo Jēzus Kristus tevi izglāba. Bez bailēm tuvoties viņa tronim. Un viņš saka, ka lai tu viņam jautā, lai tu lūdz viņam, kas ir tavā sirdī, jo viņš tev to grib dot. Un tu to vari lūgt bez bailēm. Ja tu tici uz Jēzu Kristu, ka viņš ir tavs glābējs, ka viņš ir nomazgājis tavus grēkus, ka tu esi piedzimis no augšas, un te tu stāvi visu varenā Dieva priekšā. Jēzu, mēs bailēm tuvojos, es tev jo upuris tavs mani atbrīvo, jā, atbrīvo, Jēzu. Jēzu, bez bailēm tuvojos, es
Hosiana, Hosiana. Vai tev ir, ja tev ir kaut kas, no kā viņam vajag vēl tev izglābt? Tavas domas, tavs nespēks vai tavas bailes? Lai tavas sirds uz viņu sauc.
gods un slāva Tev, Dievs. Viss gods un slāva Tev, Dievs. Viss gods un slāva Tev, Dievs. Mēs neceram uz saviem spēkiem, tikai uz Tavu žēlstību, Dievs. Paldies par to, Kungs. Viss gods un visa slāva tikai Tev, Dievs. Mēs pagodinām un pielūdzam Tevi. Mēs dodam Tev godu un slāvu. Mēs veltam mirkli, vienkārši mēs pagodinām Tavu svēto vārdu. Mēs pienesam visu savu godu, visu slāvu, ko mēs vien varētu dot. Mēs pienesam Tev. Mēs pielūdzam Tevi. Mēs pateicamies Tev. Mēs slavējam Tevi, jo Tu vienīgais esi cienīgs saņemt slāvu. Tu Dieva Jērs, kas tika nokauts. Tu alfa un omega, Tu pirmais un pēdējais, Tu iesākums un nobeigums. Tu esi cienīgs saņemt godu. Tu, kas esi rīta zvaigzni, tu, kas esi ielējis lillī, tu esi cienīgs saņemt slavu un godu. Mēs pielūdzam Tevi šajā rītā. Mēs pielūdzam Tevi. Mēs slavējam Tevi. Mēs paaugstinam Tavu vārdu. Ar to spēku, kas mums ir, ar to sapratni, kas mums ir, ar to gudrību, kas mums ir, mēs gribam teikt, ka Tu esi slavēts. Tu esi paaugstināts. Tu esi pagodināts. Halleluja. Mēs pielūdzam un slavējam Tevi. Paldies, ka Tu esi tik labs. Paldies, ka Tu dari labas lietas. Mēs zemojamies Tavā priekšā. Mēs atzīstam to, ka Tu mums esi vajadzīgs. Šajā rītā Tu mums esi vajadzīgs. Mūsu dzīvēs Tu mums esi vajadzīgs. Un mēs pielūdzam Tevi. Paldies, ka arī šajā rītā Tu neesi nekur tālu, bet Tu esi tuvu, lai ar mums sastaptos, lai runātu uz mūsu dzīvēm. Paldies, ka pat šajā rītā, ka Tu esi klātesošs, Tu esi šeit. Paldies, ka Tu sūti savu vārdu un Tu dziedē mūsu sirds, Tu dziedē mūsu dzīves, Tu dziedini mūsu miesu. Paldies, ka Tu sūti savu vārdu un ka tas dara dzīvu, tas dara brīvu, tas atjauno un stiprina. Paldies, Tēvs, par Tavu vārdu arī šajā rītā, ka Tu esi devis to, mums par dzīvību, mums par spēku un atjaunošanu. Un mēs, mūsu sirdis, mēs esam gatavi klausīties. Mēs esam gatavi klausīties uz Tevi, Jēzus. Mēs esam gatavi dzirdēt, ko Tu vēlies teikt. Mēs esam gatavi klausīties uz Tevi. Lūdzu, Svētais Gars, runā uz mūsu dzīvēm. Lūdzu, ka mēs varam piedzīvot Tevi. Mēs Tev pagodinam, mēs Tev slavējam un dodam Tev visu godu. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Labrīt, dārgā draudze, prieks jūs redzēt šajā rītā šeit. Droši pasteidz kādu un pasaka labrīt. Droši pasaka kādam, ka tev ir prieks viņu redzēt šajā rītā. Īpaši, ja tu kādu nepazīsti, pasveicini, apskauj.
Pasties aiz muguras sev. Varbūt ir kāds, kur tu neesi redzējis. Droši paspied roku, sasveicinies. Pasaka, tev ir prieks redzēt. Tie no jums, kas stāvat aizmugurē, ja kaut kur neatrodat, kur apsēsties, šeit priekšā ir vietas. Vienā otrā pusē tev var atnākt, droši var atnākt, apsēsties. Tev ir brīvas vietiņas. Varat droši. Labrīt. Bērni lēnām dodās uz svētdienas skolu. Bērni dosies uz blaku stāvu, viņiem būs svētdienas skola. Bet droši. Pasēst priekšā, aizmugurē. Pasaka labrīt kādam. Ja tu redzi kādu, kurš nezin, kuru iet sēdēt, droši vari palīdzēt, parādīt, re, ko var atnākt te vai tur var aiziet apsēsties. Un prieks jūs visus redzēt. Prieks arī visus redzēt, kas ir pēc kāzām šodien atnākuši. Un vakardien bija skaists kāza piedzīvojums mums šeit telpās. Un Oskars, mūsu Oskars arī jā, mamma aprecējās. Gaidam viņus atpakaļ pie mums. Es viņam teicu, viņam šodien jābūt draudzē, bet viņi tā kā izdomāja, laikam bišķiņ pagulēt ilgāk un neatnākt. Un tā kā viņi... Oskars teica, otro reizi mūžā viņš nebūs bijis draudzē. Otro svētdien. Un tas varbūt kādam no jums dar par iedrošinājumu. Nē, es jokojos ar viņiem. Es teicu, ka varat gulēt, varat nenākt viskārtībā. Tā kā tagad tu aprecēsies, tu arī drīkst to svētdien nenākt uz draudzi. Bet nākamu svētdienu tev jābūt. Nākamu nedēļu tu neprecies vēl. Nu ko, paldies Dievam par Dievu vārdu. Un šajā rītā es gribu īsumā jums padalīties ar kādu vārdu. Un... Tie no jums, kas man nepazīst, man sauc Kristaps, un lai prieks iepazīties, prieks jūs visus redzēt, lai arī no kurienes jūs nebūtu, un prieks, ka mēs varam būt kopā. Bet ir viena rakstuvieta, kur man liekas, zin gan rīz, vai es domāju, ka visi no jums, kas šeit sēžat, jūs zinat. Tā ir rakstuvieta, ja nekļūdos, tad Stefanam Kerijam, no, jūs zinat, no NBA spēlētājiem, ja viņiem uz kurpēm ir uzrakstīts. Zinat, kas tā par rakstuvieta ir? Jāņa 3.16. Viņiem uz kurpēm ir uzrakstīts. Jūs zinat rakstuvēt Jāņa 3.16? Mēs varam visu kopā to nocitēt vai tā kā izteikt skaļi. Ja? Tie, kas nezin, tie būs arī uz ekrāna. Tā kā nebūs tik traki. Jāņa 3.16. Un kamēr vēl nav uz ekrāna, tikmēr visi tie, kas zin, jau var sākt teikt. Tātad, jo Dievs pasauli mīlēs, ka viņš devis savu vienpiedzīšo tēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūt mūžīgo dzīvi. Ļoti labi! Vai ja malači varat aplaudēt paši sev? Kaut kur tajā rakstuvietai pa vidu sākās tāda tā kā dalīšanās konfesijās vai kaut kas tāds, kur tāda mazliet negāja kopā, dažādi teksti sāk parādīties. Bet vai tu neesi priecīgs, ka Dievs tik ļoti mīlēja pasauli, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu? Vai tā nav laba lieta, ko? Vai ne? Ka tik ļoti Dievs mīlēja tevi un mani, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu. Un man patīk, kā kāds mācītājs teica, ka tāpēc, ka Dievs tev tik ļoti mīlēja, viņš neuzrakstīja tev mīlestības vēstulīti. Vai tāpēc, ka Dievs tev tik ļoti mīlēja, viņš nesarīkoja lielu ballīti debesīs par godu tev. Vai tāpēc, ka Dievs tev tik ļoti mīlēja, Dievs nesāka dejot un griezties uz rīņķi debesīs. Un, lai gan visi tās lietas arī ir notikušas. Bet Dieva vārds saka, viņš tik ļoti tev mīlēja, ka viņš, ko darīja? Ko darīja? Viņš deva. Tik ļoti Dievs tevi mīlēja, kad viņš deva tev kaut ko, kas ir tik ļoti dārgs un vērtīgs. Un viena no lietām, ja tu iepazīsti vai tu saproti to, kāds ir Dievs, tad viena no tādām atslēgas lietām par Dievu ir, ka viņš ir Dievs, kurš ir dāsns. Viņš ir Dievs, kurš dod.
Viņš ir tāds Dievs, kurš tevi tik ļoti mīl, ka viņš nevis tikai saka labās lietas, nevis tikai dara kaut ko skaistu vai labu, nevis tikai rada labus apstākļus, bet viņš ir Dievs, kurš tev dod. Viņš ir dāsens Dievs. Un tā ir Dieva daba. Dieva daba ir būt tam, kurš dod. Un es zinu to, ka tā ir viena no tādām lietām manā dzīvē, kristiešu dzīvē, kas ir tāda svarīgākā, viena no svarīgākajām mācības stundām priekš mums, iemācīties to, satvert to, saprast, ko tas nozīmē, būt tādam, kurš ir dāsns. Ziniet, kas ir pretēji, kas ir mūšanas Dieva ienaidnieks? Ziniet, kas tas ir? Sātans. Skopuls. Nēmējs. Patiesībā nevis tikai tas, kurš attur, bet tas, kurš paņem no tevis. Vai tu neesi ievērojis, kā tas ir tavā dzīvē, kad ir kāds, kuram ir tendence laupīt to, kas tev ir? Ir kāds, kuram ir tendence nozakt tavu mieru, nozakt tavu prieku, nozakt to spēku, kas tev ir, nozakt to veselību, kas tev ir, nozakt tavu dzīvi, atņem tavu dzīvību. Ir kāds, kurš nāk un mēģina tā sagriezt visu kājām gaisā, lai laupītu tev to, kas tev ir. Un tad nāk Jēzus. Un viņš nāk, kā Bībelē ir rakstīts, es esmu nācis, lai jums dotu dzīvību un pārpilnību. Pareizībā sākumā ir teikts, zaglis ir nācis, lai zaktu, nokautu un iznīcinātu. Bet es esmu nācis, lai dotu jums dzīvību un dzīvības pārpilnību. Jāņa evaņģēlijas 10:10. Par Jēzu ir rakstīts, ka viņš ir tas, kurš atnāk mūsu dzīvēs, un viņš nevis vienkārši atnāk, lai tagad uzvedies labi, tagad tu esi kristietis, tagad tev ir jādzīvo svēta pareiza dzīve. Jūs zināt, visi mani esat dzirdējuši. Tagad tev ir jādzīvo pareizi un nemaz neiedomājies kaut ko darīt ne tā, kā Dievam ir patīkami. Vienā brīdī būs ups un ārā no draudzes, vai ne? Ne, nu, ir jau pareizes lietas. Bet, kad Jēzus atnāk mūsu dzīvēs, Jēzus neatnāk ar lielu pirkstu, kurš sāk ratīt un teikt, pasties uz savu dzīvi, kāds tu esi nožēlojums grēcinieks, pasties, cik tu esi netīrs, pasties, kādas lietas tu savā dzīvēs darīs, pasties uz savu prātu, kurš ir samaitāts, uz sirdi, kur ir ļauna, pasties uz savu dzīvi, kura nespēja darīt neko labu un domāt labu, pasties, vispārībā nav nekad jēga vairāk tavai dzīvei. Nē, kad Jēzus atnāk, viņš saka, mans mīļais bērns, uz ko man ir labs prāts. Tu esi mans mīļais bērns, uz ko man ir labs prāts. Jēzus atnāk, un viņš nāk ar dāsnu sirdi. Tev trūkst miera? Lūdzu, es atnesu tev mieru. Tev trūkst prieks dzīvē? Jēzus atnāk un saku, lūdzu, mazliet vairāk prieks priekš tevis. Tu esi slims? Jēzus atnāk, lūdzu, veselība. Tu saki, man ir smaga nasta, ko es esmu nesis līdz šim. Jēzus nāk un saka, lūdzu, mana nasta, kas ir viegla un patīkama. Jēzus ir tas, kurš nāk, lai dotu tev. Ienaidnieks nāk, lai nozaktu. Ienaidnieks nāk, lai paņemtu projām no tevis to, kas tev ir dots, kas ir vērtīgs, kas ir labs, kas ir svēts, kas ir šķīs, kas ir patīkams, kas ir taisns. Viņš nāk, lai paņemtu to projām. Bet Jēzus atnāk, lai dāvātu tev. Un ziniet, mums reizēm liekas tā, nu velns viņš jau patiesībā nāk, un viņš ir tas, kurš mums iedot vienkārši pretējo tam, ko Dievs dod. Un Dievs mums dod mīlestību, velns mums atnes naidu. Dievs mums dod gaismu mūsu dzīvē, velns atnes tumsu. Dievs mums dod cerību, velns atnes bezcerību, vai ne? Mums liekas, ka velns arī ir tāds devējs, vienkārši viņš dod nepreizās lietas. Bet tu zināji to, ka tumsa nav pretstats gaismai. Tums ir tikai vienīgi gaismas trūkums. Un pierēja tikai ar mazu lietiņu, mazu gaismu savotiņu. Un tumsa vairs nevar pastāvēt. Ļaunums nav pretstats labajam.
Ļaunums ir vienkārši labā trūkums. Naids nav pretstats mīlestībai, naids ir mīlestības trūkums. Grēks nav pretstats svētumam, grēks ir vienkārši svētuma trūkums. Velns nemāk tev iedot, velns māk tikai paņemt projām to labo, ko Dievs tev ir dāvājis. Ienaidnieks ir tas, kurš ņem. Bet Dievs, viņa sirds vienmēr ir nākt un tev kaut ko sniegt, kaut ko tev dot. Tas nav forši? Ir vai ne? Bībelē rakstīts Mateja evaņģēlija 20. Nodaļā. No 25. panta rakstīts tā. Bet ja es pieaicināju savus mācekļus un sacīju viņiem, jūs ziniet, ka valdnieki ir kungi pār tautām, un lielu kungu tās apspiež, bet pie jums tā nebūs būt. Bet kas no jums grib būt liels, tas lai ir jūsu sulains. Un ja kas jūsu starpā grib būt pirmais, tas lai ir jūsu kalps. Tā kā cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpotu, bet ka viņš kalpotu un atdotu savu dzīvību, kā atpirkšanas maksu par daudziem. Ir rakstīts, nāca Dieva dēls, un viņš nāca, lai atdotu savu dzīvi, viņš nāca, lai kalpotu mums, viņš nāca, lai noliektos līdz zemē, lai mazgātu kājas, lai atdotu pat savu dzīvību. Viņš nāca, lai dāvātu, lai dotu kaut ko. Kur ienaidnieks ir tas, kurš nāk, lai paņemtu. Rakstīts, viņš nāca, lai dotu. Un ziniet, un tad vienmēr ir tāds labs jautājums, ko uzdot sev. Kāds es esmu? Ko es esmu savā dzīvē iemācījies darīt, vai kā es esmu iemācījies dzīvot savu dzīvi? Ir labs jautājums, ko sev uzdot. Vai man ir Kristus daba, vai man ir kaut kas no ienaidnieka dabas? Vai man ir Kristus dāsnā daba, kas dzīvo ar tādu sirdi? Es gribu dot. Es gribu, lai mana dzīve ir kaut kas tāds, kas sniedz otram, kas atnes un pievieno kaut ko otram cilvēkam. Vai mana dzīve ir kaut kas tāds, kas tikai nāk, lai paņemtu, lai saņemtu, lai dabūtu, lai iegūtu. Reizēm, ja mēs neesam uzmanīgi, mēs vienā brīdī varam atrast sevi tādā stāvoklī, kur mums liekas, ka mēs esam pelnījuši daudz ko. Ir mūsu tiesības kaut ko saņemt. Mums ir tiesības iegūt, mēs esam pelnījuši, un mēs atrodam sev tādā vietā, kur mēs sākam pieprasīt, ka tas ir tas, kas pienākas man. Es esmu draudzes loceklis, un man pienākās, ka kāds par mani šeit parūpējās. Man pienākas, ka zupa šīvīt man atstās pēc dievkalpojuma, un man pasniegs, un neizēdīs visi pārējie, tie, kas atnākšu ir izsaukšu šeien visu zupu. Man pienākas, ka man arī atstāja mazliet to zupu. Man pienākās, ka mani apsveic dzimšanas dienā, un ja kādā dzimšanas dienā aizmirst manu vārdu nosaukt, tad man pienākās, ka nāk pēc tam pie manas un mēģina izlīdzināties, un man ir tiesības parādīt, ka esmu neapmierināts ar draudzes vadītājiem. Vai ne? Vai ar vīru, kurš sieviešu dienu palaid garām? Vai ar sievu, kur vīriešu dienu neievēroju? Jo man pienākās, es jau tā mājās visu daru, man pienākās, ka trauks vismaz nomazgās manā vietā. Nu labi, jūs saprotat, es jau pārspīlēju, vai ne? Mēs jau neviens tā nekad neesam domājuši. Nekad. Vai ne? Vai ne? Es atceros. Vakardienā kāzes, tā jau forši, visi baigi brīnišķīgi. Un es atceros, ka mums bija kāzes ar Lanu 10 gadu no jau atpakaļ. Un mums arī nu, kāzās, protams, kā jau tādiem jauniem, mums nekad nebija naudas. Un neko mēs nevarējām paši atļauties. Un mums tik daudz draugi no draudzes, no history makeriem, vēl no kurienes vienkārši ka pieslēdzās palīgā. Un mums palīdzēja visādas lietas. Un zin, kāzes beidzās, un tā kā laiks paiet, un viss ir baigi forši. Un tad vienā brīdī tu saproti, ka tu esi tagad nonācis tādā vietā, kur tev ir jāatstrādā visiem taviem draugiem. Tāpēc, ka viņi visi tagad darīja priekš tevs, un tu saproti, ka visi tev apkārt ir neprecējušies, un viņi visi taisīsies precēties tuvākajā laikā, un tev visiem būs jākalpa. Un tev vienkārši, tu saproti, un tu pieņem to kā tādu faktu, ka, nu,
Sorry, nu, tā kā viņi palika tavās kāzās tur līdz vēlai naktī nomodā, tagad tu dabūsi palikt viņu kāzās līdz vēlai naktī nomodā. Un es atceros, ka Kristaps ar Janu precējās, un tad bija tāds iekšējs prieks, tāds sapratni, ka pēdējais, esmu atstrādājis pēdējo, zini kā, ir izdarīts līdz galam. Un reizēm, kāpēc es tipā to teicu? Es nezinu. Jā, dot vai ņemt, tāda arī tēma šodienā, vai ne? Un reizēm mums liekas, ka man pienākās. Jā, tāpēc es to teicu. Labi, Linda tagad vakardienā visu tur darīs, noorganizējas un tā. Tad liekas, bet viņi jau ir precējusies, diemžēl, tā kā palaid garām savu iespēju. Bet Mārcim ir lieliski iespēja. Oskars, mūžīgais parādnieks, Mārcim tagad būs. Tagad. Bet tu saproti, nav mans pienākums pieprasīt. Nav manas tiesības pieprasīt. Jo tā nav Kristus daba. Kristus daba, viņš atnāca, pazemojās. Un Bībelē rakstīts, līdz pat krusta nāvei. Līdz pat tai vietai, kur viņa paša dzīvība tiek no viņa atņemta. Līdz pat tai vietai, kur tie, ko viņš ir visvairāk mīlējis, kur dzīvēs viņš ir ieguldījies, vienkārši viņa atstāja. Ka tie, kas bija visi tie tuvākie, visi tie dārgākie un svarīgākie cilvēki viņa dzīvē, tie katrs no viņiem pagriež muguru, aizliedz viņus, aizbēg, nav vairāk klāt esam. Tie tuvākie. Un Jēzus karājās pie krusta, viņš saka, mans Dievs, pat tu man esi atstājis. Liekas, ir tie brīži, kad liekas, man patiešām pienākas. Man ir tiesības kaut ko saņemt. No draudzes, no valsts, no priekšnieka, no ģimenes. Man pienākas. Bet Dieva daba, ko Kristus pamazām veido mūsu dzīvēs, ir tāda daba, kas māk aizliegt sevi un spēj dot, nevis ņemt. Varbūt ļoti klusi skan, nu tā, klusi šajā zālē, tad varbūt jūs ļoti dziļi domājat par to, es nezinu, bet ja tu piekrīti, tu var pateikt arī āmen, tā kā mazliet man iedrošinā. Jā, paldies, Līva. Un es ticu, ka tā ir viena no tādām visbūtiskākajām lietām mūsu ticības dzīvē, kuru Dievs mums māca, stāvoklis, kurā viņš mēģina mūs ievest. Kur mēs zaudējam to savu pašlepnumu, paštaisnību, savas tiesības noliekam malā. Visu to, ko mēs varētu būt spējīgi pieprasīt no kāda cita, un tai skaitā pat no Dieva, kad mēs to noliekam malā. Un mēs sakam vienkārši, Dievs, paldies par to, ka tu esi. Un pat, ja tu man nedziedinās, pat, ja finansiāli tu nenodrošinās manu dzīvi, pat, ja man būs jānomirst plikam un nabagam savā slimībā un problēmās, pat, ja es jutīšos viens un atstāts, vēl joprojām es varu teikt, paldies Tev, Dievs, ka Tu man esi. Un tad, kad Tu man neesi, man vairāk nevajag ne debes, ne zemes, jo ar mani paliek mans aplaimotājs, mans Dieva tuvums. Kaut kas tāds, kas ir vērtīgāks par visu, kur Tu saki, Es esmu vienkārši, neesmu cienīgs nemaz to saņemt, bet Dievs man ir atradis un man izglābs un man pietiek ar to. Un pat, ja tā būtu, ka tu vari teikt kā Ījips, mans glābējs celsies pār pīšļiem vienā dienā. Amen. Saproti? Un, protams, tavs Dievs tev neatstāja. Tavs Dievs tev nepametīs, un tu neredzēsi to postu un tā tālāk. Bet tā sirds, ka tu zini, es neesmu šeit tikai, lai paņemtu un pieprasītu sev. Es zinu, ka esmu šeit, jo Dievs ir sagatavojis mani, lai es varētu būt kā dāsnuma nesējis, lai es būtu dāsnes, lai man būtu viņa daba. 2. vēstule Timotejam, 3. nodaļa no 1. panta, 1. 2. pants, un uzliekat ar latviski to. Nav, nebūs. Nu labi,
Nebūs. Otrā vēstule Timotejam, trešā nodaļa, no 1. un 2. pants. Un tur ir rakstīts tā, trešā nodaļa no 1. panta, bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki būs patmīlīgi, mantas kārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zaimotāji, nepaklausīgi vecākiem, nepateicīgi, negant. Viņš saka, pēdējās dienās iestāsies grūti laiki, jo cilvēki būs patmīlīgi. Anglodē rakstīts tā, tev ir jāapzinās, ka pēdējās dienās būs tāda kultūra sabiedrībā, kas kļūs ekstremāli nežēlīga. Cilvēki būs uz sevi centrēti. Viņi mīlēs paši sevi. Viņi būs apsēsti ar naudu. Viņi leposies ar lielām lietām, kamēr viņi mēģinās atrast ceļu sev apkārt, būs lepni un augstprātīgi un izsmies pareizās lietas. Viņi ignorēs paši savas ģimenes. Viņi būs nepateicīgi un nedievišķi. Un nav tālu jāmeklē, mēs redzam apkārt visur to. Pēdējās dienās būs tādi laiki. Kaut kur pēdējās dienās antikrista gars, tas paliks tik daudz aktīvāks mums apkārt. Un viena no lietām, ko viņš izdara, viņš dara cilvēkus patmīlīgus, uz sevi vērstus. Tas viss ir par mani. Tas viss ir par mani un manu dzīvi. Un man vajag, un man pienākās. Mēs gribam ņemt sev, kad nāk Kristus, pārveido mūsu sirdis, un viņš dara tās vairāk un vairāk. Lūdzu ņem. Atceries, ja es teicu, ka tev sit pa vienu vaigu, ko tev jādara? Pagriez otru vaigu. Kad tev ņem svārkus, atdod arī mēteli. Saprot? Tu saproti? Baigi labi. Jā, paldies. Dievs dara mūs par dāsniem cilvēkiem. Mums ir jāiemācās, mums ir jāatrod sevi tajā vietā, kur mēs spējam būt dāsni ar to, kas mēs esam un visu, kas mums ir. Pagājušā nedēļā jūs dzirdējāt stāstu par Īriju. Kādā veidā Garets Īrijā izveidoja cerības kalpošanu. Kādā veidā viņi kalpoja uz ielām, viņi nepastāstīja visu vēl līdz galam. Pēc tam, kad viņam bija tas busiņš, pēc tam viņi pārgāja, viņiem bija tāda kafejnīca pilsētas centrā, kur darbojās tieši pa naktīm, vakaros, un tur visu laiku varēja nākt jaunieši, un tur naktīs, un tur nāca cilvēki, kas gribēja darīt pašnāvības, narkomāni, jaunieši tur visu laiku nāca, un viņi kalpoja viņiem. Pēc tam, kā viņš tagad var kalpot Āfrikā. Vēl nedēļa atpakaļ jūs dzirdējāt stāstu par Evelīnu, kur kalpoja. Un fantastiski dzirdēt tādus stāstus. Bet viena lieta tas vienmēr paprasa. Ka tu spēji nomirt sev. Un tu spēji būt tas, kurš sāk dot. Bet kad tu klausies uz tādus zināmus uzņēmējus, motivācijas, iedvesmojošus runātājus, kad tu klausies biznesa seminārus, viena no lietām, ko viņi visu laiku saka, nekoncentrējies uz naudu. Nedomā tikai par naudu, tas nav tikai kādā veidā pārdot vairāk. Tas ir par vērtību, ko tu spēji pievienot. Tas ir par to, ka tu spēji pievienot kaut kādu vērtību, un tad cilvēki maksās. Nauda pati nāks tur līdzi, bet esi, lai tu varētu kalpot tiem cilvēkiem, pievieno vērtību viņiem, dod viņiem kaut ko, kas ir vērtīgs. Pat pasauli to zina, kur nav vairāk mums, kam ir kridots Kristus, ka mums vajadzētu būt un dzīvot kā tādiem cilvēkiem, kas ir gatavi dot. Un es nerunāju tikai par to, ka tagad mēs savāksim ziedojumu un izvilksim visi maciņus, un tur aizmugurē ir kastīts, un šodien jums būs iespēja ar kartēm arī ziedot, un varat uzrakstīt arī kredītā, varat arī ziedot, vai tā. Es tagad nerunājam tikai par naudu. Mēs runājam par mūsu dzīvēm. Ka mēs mācamies būt dāsni cilvēki ar to, kas mums ir. Un brīžiem esmu tik pateicīgs un tik priecīgs redzot, cik dažādi cilvēki jūs šeit esat draudzē un kā jūs esat gatavi nolikt malā kādas lietas no sevis un teikt, jā, es gribu kalpot ar to, kas man ir. Es gribu dot to, kas man ir. Man varbūt nav daudz, bet ar to spēku, ar to talantu, ar to gudrību,
ar to enerģiju, ar to laiku, ar tām finansēm, ar tūkstošiem manās rokās. Es gribu kalpot, es gribu dot. Un tad ir kaut kas tik skaists. Vakardienā, atkal par tām pašām kāzām, tik forši redzēt, kā tur Linda ar visu ģimeni, Mārci, sieva, vai, un vēl tur Ansa, vēl kas ir, kas pieslēdzās, kas gatavoja, kas dekorēja, kas darīja lietas. Kur viņi bija spiesti to darīt? Kurš spieda? Oskars un jamam tikai pāris mēnešus pazīstam gal galā. Un ne? Kurš spieda to darīt? Kurš lika? Varēja tikai labākas lietas izdomāt, ko darīt dzīvē, vai ne? Pietiekoši daudz bērnu, pietiekoši daudz citu lietu dzīvē notiek. Bet ir kaut kas tāds sirdī, ka tu zini, es gribu palīdzēt, es gribu darīt. Cik fantastiski, pārsteidzoši, visi tie daži cilvēki, kas svētdien pēc svētdien kalpo svētdienas skolā. Kamēr mēs esam šeit, tagad tur Toni ar Annu ir, Toni šodien pirmo reizi ir superīgi, un vai tur, vai Ānce ar Lāsmu, kad es turēju aiziet, vai, nav, labi, jebkurš no jums, kas ir pieslēgušies un gājuši turien, kurš to liek? Kurš spiež tev iet pie bērniem tur un pavadīt dievkalpojumu, kamēr tu varētu būt šeit un varētu saņemt un klausīties, un tev tak šajag, un ja nu Dievs tajā svētdienā tieši izdomāt atnākt šeit. Un tev viss vienkārši, tad Asburī numur 2 tas sāktos, vai ne? Un tu esi svētdienas skolā. Iedomājies! Kurš tev liek? Bet tu dari to. Jā, varbūt, ka tur vispār atnāk, vai ne? Slavētāji, katru nedēļu nākt uz mēģinājumiem, mājās mācīties dziesmas. Līva šodienā spēlēja basu, vispār no nulles nekad mūžā nav spēlējis. Maksā, pirmi, tā kā viņi ir gatavojusies. Nav tā, ka viņi atnāca, nekad nav spēlējis, vienkārši sāk spēlēt basu. Pēkšņi, vienkārši, o, es spēlēšu. Nē, viņi mācījās mēnešiem ilgi, maksā par privātu stundām, brauc, velta laiku. Kas viņai spiež kaut ko tādu darīt? Un vēl pie tam meitene ar basu, nu. Nē, nu super. Mārcis atceros, cik gadu atpakaļ nopirka bunga komplektu, davoju atkal mācīšos, sāka mācīties, spēlēt. Un tā tālāk. Kas liek viņiem to darīt? Kas liek tur Rilmāram un Lūkasam un Bogdanam tur filmēt un nodrošināt, kad ir tiešraidi un internetā var redzēt un stāvēt pie kamerām un tur kustēties un zūmot un staigāt un mainīt baterijas un kaut kas nestrādā un tur nākt un kaut ko labot un darīt? Kas liek tās lietas darīt? Kas liek gatavot to ēdienu, un tie no jums, kas šeit sagatavo no skrīveriem vienmēr zupiņu vai rosols, kas atnākuši ir skaisti, perfekti sagriez, perfektos kubiņos ar perfektiem zirnīšiem, vai ne? Kurš liek to darīt? Kurš vitē liek tur vienmēr pavadīt laiku un tā tālāk? Un nākt uz lūkšanām, organizēt lūkšanas, organizēt mājas grupiņas, organizēt un aicināt pie sevis ciemiņus, aicināt un iepazīties ar draudzes locekļiem. Un šeit pēc dievkalpojuma nevis vienkārši izcīnīt savu ceļu līdz tais zupai, dabūt savu bļodiņu, nākt apsēsties un laimīgi sēst viņu, bet parūpēties par kādu otru, parunāties ar kādu, aizlūkt par kādu, atrast kādu, pieiet pie kādu, pie kur neviens nepiet. Kurš liek un spiež to darīt? Ir tikai viena lieta. Kristus sirds, kas ir gatava dot vairāk kā ņemt. Un Dievs tev veido par tādu. Vai tu to redzi vai nē, saproti vai nē. Bet ir lietas, viss, kas tavā dzīvē tev apkārt notiek, Dievs tev veido par dāsnu cilvēku. Tāpēc, kad viņš ir dāsns un viņš saka, kļūstiet kā es, imitējiet mani, kļūstiet man līdzīgāki. Es ar dāsnu sirdi. Amen. Vai tas nav skaisti? Vai es to te nevarētu pateikt vien tādu labu amen? Vai ne? Jā.
Dievs tev dara dāsni. Un zini, un tad vienā dienā tu var pēkšņi būt pārsteigts par to, ko Dievs ir darījis. Kā Dievs ir tev lietojis. Kur Dievs ir tev novedis. Un mēs runājam šajā gadā, mēs runājam par misiju. Mēs runājam par to, ka Dievs mūs aiciniet ārā. Zini, tas viss sākās ar to, ka tev ir tādas sirds, tev ir gatavs dot no sevis. Nedomāt, ko tu dabūsi pretī par to. Ko tu saņemsi par to. Kas būs tavs ieguvums tajā. Bet vienkārši kaut kas tāds tev iekšā, kas saka, es gribu dot. Es gribu darīt. Es gribu. Es gribu. Kaut kas tāds tev iekšā, kas saka, jā, es gribu. Amen. Un varbūt tas būs, kad es varu pienākt tev klāt un tev paprasīt. Klausies, tu negribētu iesaistīties. Tu negribētu doties misijā. Tu negribētu braukt. Tā kā pie Mārča. Mārci, negribu uz Ukrainu braukt. Misijā uz Ukrainu. Mārci saka, es negribu, bet tu man saka, tad labi, brauksim. Varbūt vēl kāds grib. Un tad braucam. Bet pārsvarā, es tā priecājos, ka mums draudzē tas noteikās, ka tas nevienmēr ir tā, ka tev kāds pienāk klāt un saka, klausies, vai tu varētu tā kā izdarīt to vai to, bet kad ir kaut kas tavā sirdī, es gribu darīt kaut ko, es gribu dot, es negribu būt tikai nācējs, es negribu tikai saņemt, es negribu būt tas, kura dabā ir tikai nākt un paņemt, es negribu, ka draudze priekš manis ir tikai vieta, kur es atnāku, tāpēc, ka es jūtos slikt un es man nospies un es pārdzīvoju un piedzīvoju visu kaut ko, man vajag saņemt, es nāku šeit saņemt un man vajag saņemt šeit, man vajag, lai pie manis atnāk mācītājs, pa man aizlūdz, man vajag, lai man brāļi un māsas man uzaicina ciemos un man var aizlūgt par mani un man vajag lai par mani. Bet ka mēs esam tādi. Ko es varu darīt? Kur es varu iesaistīties? Kur es varu pielikt savu roku? Kas ir vajadzība? Svētdienas skolā vajag palīdzību. Davai, es gribu. Ejam, davai, dari. Es pieslēgšos palīgā. Ēdienu vajag vairāk sagatavot. Es varu to izdarīt. Vajag ātrāk atnākt pirms dievkalpojam. Es varu atnākt. Vajag palīdzēt kādas kāzas uzorganizēt. Vajag pie kādu uzaicināt ciemos. Vajag kādam iet grūti. Davai, nāc pie manis. Es palīdzēšu tev. Ir kāda ģimene, kam ir grūti. Nākat pie mums. Mēs jūs uzņemsim, pabarosim, runāsimies, lūksim, ticēsim katru nedēļu. Davai, darīsim. Mēs esam gatavi dot. Vai ne? Pusaužiem kaut ko vajag. Davai, mēs darīsim. Vajag iet uz ielām. Mēs ejam uz ielām. Vajag vēl kaut ko tad daram. Talka būs drīzumā. Davai, ejam, daram, tīram, kārtojam, mazgājam, daram. Vienalga, ko vajag. Hagai grāmatā. Es nelasīšu to visu, bet cilvēki runā un cilvēki saka, kad ir lietas, kas noteikās tā kā viņiem negribētos. Liekās, viņi tā kā cenšas strādāt, cenšas celt savus namus, cenšas kopt savus laukus, bet liekās, kad ir tukšas kabatas. Viņi jo vairāk viņi dara, jo mazāk viņiem sanāk, jo mazāk izdodas. Un viņi nāk Dievu priekšā un prasa Dievs, kāpēc tā ir? Kāpēc mēs visu mēģinām izdarīt, bet nenotiek? Kāpēc mēs it kā daru vairāk, bet nopelnu mazāk? Kāpēc Dievs tā ir? Un Dievs runā uz tautu, Izraela tautu un saka, jūs sakāt, vēl nav pienācis laiks no jauna celtā kunga namu. Vai tad jums ir pienācis laiks celt savus namus, dzīvot ciedru koku plāksnēm, grezni izrotātos namos, bet šim Dieva namam ir jāstāv drupās pamestam. Un uzsaktas, kungs cēbats, pielūkojiet, ka jums ir līdz šim klājies jūsu ceļos. Un tad viņš tās kā ir bijis. Un tālāk, jūs gan sagaidījāt daudz un redz iznāca maz, un kad jūs to pārvedāt mājās, tad es tomēr to izputināju. Kāpēc tā? Jautāts kungs cebats. Tāpēc, ka mans nams stāv drupās un nekviens dzenas tikai pēc sava nama. Tāpēc debes aizturēja pār jums savu vēldzi un zemes klēpes noslēdz jums savus augļus. Katrs dzenas pēc sava nama. Hagai grāmata, pirmā nodaļa, 9. pants. Viņš saka, katrs dzenas pēc sava nama. Pēc sava labuma, pēc tā, ko viņš sev varētu iegūt. Katrs dzenas pēc tā. Un ja tā godīgi, mēs esam visi aizņemti. Mums visiem ir
atbildības, darbi, karjeras, mācības un izglītības, ģimenes, attālums, distance, laiks. Mums visiem ir lietas, kas mums kavē. Un mēs ļoti bieži varam būt tie, kas izvēlās, nu, man ir jādara visas tās lietas, tāpēc, ka tas man ir jādara. Un reizēm Dievs mums atgādina, bet tu atstāji novārtā kaut ko, kam ir mūžīga vērtība. Tos biznes būs gadi, un tas vairāk nebūs. Tava karjera pēc 50 gadiem, tam vairāk nebūs nekāda nozīme. Dzīve, kas kā tāds mirklis, kā tāds stvaiks, kas ir un izgaist. Bet ir lietas, kam ir īsta vērtība. Saka, cel Dieva namu ar savu dzīvi, ar savu spēku, ar savu laiku, ar savu sirdi. Cel Dieva namu. Cel Dieva namu. Un es nerunāju, kā tagad celiet draudz Dieva mājas, un mēs tagad, tas nav par draudz, vienkārši celiet Dieva valstību. Lai mūsu sirds ir tāda, es gribu celt Dievu valstību. Ar to, kas man ir, es gribu celt Dievu valstību. Es gribu darīt to, ko es varu izdarīt. Un kaut kur tas nozīmē maksāt kādu cenu. Atteikties no kaut kā. Riskēt kādās lietās. Bet celt Dieva valstību. Celt Dieva namu. Un tad būs pārsteigts, ko Dievs darīs tavā dzīvē. Amen. Cel Dieva namu. Un lai tas ir kaut kas tāds, ar ko tu aizēji projām. Bībelē rakstīts tā, Jēzus vēl teica, kam nav tam iedos, lai tam beidzot būtu. Vai ne? Ne? Bībelē rakstīts. Nekrājiet sev mantu virs zemes, kur kodas un rūstās maitā un zagļi roku un zog, bet krājiet sev mantu debesīs, kur ne kodas, ne rūstās nemaitā, kur zagļi neroku un nezog, jo kur tava manta, tur būs arī tavas sirds. Citā vietā viņš saka, turpinot šo pašu, kam nav, tam atņems arī to, kas tam ir, bet kam ir, tam dos. Kāpēc? Kāpēc tā? Jo mēs bieži vien sev varam nolikt tajā vietā, kur mums liekas, man nav, tāpēc man vajag paņemt, man vajag sagrābt, man vajag dabūt, man vajag priekš manis. Bet te, kad tu saproti, kad tu nonāc līdz atklāsmei un sapratnei, Dievs tev ir kaut ko vērtīgi iedevis. Un kad tu sāc to lietot, tu būsi pārsteigts, kādus augļus tas var atnest, cik daudz skaists var no tā kaut kas izveidoties. Amen. Tāpēc, lai Dievs dod tev dāsnu sirdi, lai Dievs dod, ka tu var pieaugt savā dāsnumā, tajā, kā tu var būt devējs. Un tu redzēsi, jo dāsnāk kļūst tava dzīve, jo tu redzēsi lielāku Dievs spēku un lielāku Dievs svaidījumu savā dzīvē. Dievs to vedīs tālāk uz priekšu, proporcionāli, cik daudz tu spēsi. Pazemoties, aizliegt sevi un kalpot. Amen. Vai tas nav vienkārši? Vai tas nav skaisti? Tāpēc dzīvosim, būsim tādi cilvēki, tādā pasaules vidū, kur viss ir, lai tikai paņemtu sev, lai iegūtu sev, lai nodrošinātu sevi. Būsim šādas pasaules vidū pilnīgi pretēji. Tie, kas nākam un esam dāsni ar savām dzīvēm, ar savu laiku, ar to, kas mums ir. Un sākot jau ar šo dienu, sākot jau tagad pēc divkalpojuma, aizej pie kāda, parunā ar kādu, iepazīsties ar kādu, velti laiku kādam cilvēkam. Mums būs laiks sadraudzībā, ēdīsim zupu. Gan Rīgas zupu, gan Skrīveru zupu. Un velti savu laiku priekš kāda, pavadi laiku ar kādu, velti savu uzmanību. Un tu būsi pārsteigts, cik daudz skaista var tajā izveidoties. Es gribētu, ka mēs varētu lūgt kopā.
Un es nezinu, tu varētu tā kā nolikt tādu nogriezni. Un vienā pusē ir pilnīgs skopuls vai pilnīgs ņēmējs, un otrā pusē ir pilnīgs devējs un tāds pilnīgi dāsens. Nu, tā kā Kristus bija. Kur pa vidu tu iezīmētu sevi šajā nogrieznī? Kur tu ielik punktiņu? Tur es mēs. Kaut kur tā kā vairāk uz šo pusi? Vai tu skatītas savu dzīvi un teikt, man jau liekas tā kā vairāk iet uz to pusi? Kur tu atzīmētu sevi? Un lūksim, lai mēs visi varētu vairāk un vairāk būt ar tādu Jēzus sirdi, ka mēs mācītos būt dāsni ar to, kas mēs esam un to, kas mums ir. Un tad tu redzēsi kaut ko tik skaistu, kas no tā visa var nākt. Tu redzēsi galā kaut ko tik skaistu un labu. Debes Tēvs, paldies Tev par to, ka Tu arī šajā rītā, ka Tu runā uz mūsu dzīvēm. Paldies Tev, Jēzus, ka Tu sūti savu vārdu un ka Tu mums atgādini, lai mēs esam tie, kas ir dāsni, lai mēs esam tie, kas dodam, lai mēs neesam tikai ņēmēji, lai mēs neesam tikai tie, kas mēģina savākt, mēģina sev paņemt, kas mēģina kaut ko iegūt, kas mēģina kaut ko pieprasīt. Es lūdzu, ka vairāk un vairāk mēs esam tie, kas ir spējīgi dot, ka mēs esam tie, kas esam dāsni, ka mēs esam devēji. Es lūdzu Tev, Svētais Gars, ka Tu nāc un pārveido mūsu sirds, lai mēs esam Tev, Jēzu, līdzīgāki. Un es lūdzu, lai tas nav vienmēr jābūt tādai īpašam mirklim ar tādām skaistu mūziku, vai tam nav jābūt kādam tādam garīgam piedzīvojumam, lai mēs varētu teikt jā Tev, un ka mēs varētu atsaukties un būtu gatavi kaut ko dot, bet es lūdzu, lai tas vienkārši raksturo mūsu dzīves, lai tā ir dabīga pirmā lieta, kas nāk no mums, ka mēs vienkārši mākam būt dāsni, ka mēs mākam būt devēji. Es lūdzu Tev, Svētais Gars, ka Tu pārveido, ka Tu veido mūsu dzīves tādas. Un ja arī kāds no mums ir šeit, un mēs varbūt cīnamies ar to, varbūt mums ir grūti tajā, mēs varbūt vairāk domājam par sevi un par savām vajadzībām, un mums liekas, ka mums nepietiek, un mēs nespējam būt dāsni vai devēji. Es lūdzu Tevs, ka Tu zini, Tu redzi katru, kādā stāvoklī mēs esam, un mēs lūdzu Tev, lai Tu palīdzi mums pieaugt, māci mums augt, lai mēs varētu kļūt Tev līdzīgāki. Debes Tēvs, māci mums, lai mēs kļūtu Tev līdzīgāki, lai mēs kļūtu dāsnāki, dienu no dienas, Jēzus vārdā. Amen. Amen. Varbūt vienkārši. Nav nekāda liela gudrība. Bet padomā, ka tu vari pieaugt savā dāsnumā. Ļoti bieži tas sākās. Man vismaz personīgi, es augu tāds milzīgs taupītājs, krājējs. Es visu, ko varēju iedomāties, mēģināju krāt un taupīt. Es atceros, es taupīju tā, ka tagad man uzdāvināja Ziemassvētkos saldums, konfekts, tad es to saldumus ēdu nākamajos Ziemassvētkos. Es zināju, ko nozīmē taupīt, krāt. Un es atceros, kad es piedzīvoju Dievu. Kad es piedzīvoju svētāju gribu kristības. Man dzīve pagriezās kājām gaisā. Pirmā lieta, ko Dievs man iemācīja, bija būt dāsnam. Viņš vienkārši salauz visu to krāšanas, turēšanas, domāšanu. Un pirmie gadi bija tādi pilnīgi, jebkas, kas man ir vērtīgs, Dievs man teica to dāvināt, atdot. Es atceros, man jebkādas lietas vienkārši, man bija Gameboys, es biju nopirds. Šodien vispār tas būtu zelta vērtībā, viens no pirmiem tiem Gameboys, varbūt kāda no jums varbūt zin, kas ir Gameboys. Bet tajā laikā tas bija vienkārši kaut kas amazing.
Dievs runāja, nu tev tas ir jāuzdāvina. Es par savu naudu biju nopircis mūzikas centriņu. Dievs runāja, tas ir ar to jānosvētī kāds cilvēks. Man bija sudraba ķēdī. Dievs runāja, ielikt to ziedojumā. Dabūju citu ķēdī. Dievs runāja, to vajag ziedot. Dabūju telefonu mobilo. Dievs teica, to vajag ziedot. Dabūju vietā citu mobilo telefonu. Dievs teica, to vajag ziedot. Dabūju vietā citu mobilo telefonu. Dievs teica, to vajag ziedot. Dabūju naudu, visu vajadzēja ziedot. Turpināju ziedot to naudu. Beigās aizņēmos naudu, lai varētu ziedot. Un jebko, ko es varēju izdomāt, kas man varētu būt vērtīgs mājās, es visu ziedoju. Un tajā brīdī varbūt ne visi sapratu, bet tagad es zinu, Dievs lauza to man turēties, paņemt. Tas ir mans. Man vajag turēt to, kas ir mans. Dievs lauza to. Lai es mācītos būt dāsns. Es jau joprojām neesmu tik dāsns, tā kā Lana. Viņi vienkārši atnāk pie mums ciemiņi, viņi gatavi visu atdot. Es tik domāju, kaut mans kotlets neaiztikt neviens. Godīgi. Beigās, tu jau saproti, nu, kad viņas ir vērtīgs. Cik liela vērtība viņām ir. Bet Dievs māca būt dāsnam. Un varbūt kādam no jums ir, varbūt tas ir vajadzīgs. Kad Dievs vienkārši uzrunā par kādām praktiskām lietām. Es atceros to dienu, kad Dievs manim runāja atnest īpašu ziedojumu. Un tie bija 100 lati tajā laikā. Un es atceros tā sajūta, ka tu paņem 100 latus un ieliec viņus ziedojumā. Un vienkārši tas ir tā kā, es nezinu, tas ir tā kā miljons priekš tevis. Tas ir kaut kas tik milzīgs, kaut kas tik liels. Es atceros pirmo reizi, kad tu atnes un ziedo 100 latus. Un es atceros to reizi, kad tu pirmo reizi atnes un ziedo 1000 eiro. Man gribētos, un es ticu, ka Dievs ļauj arī pieaugt tajā mūsu dāsnumā, tajā kāda devēja mēs esam. Kaut kādā mērā es lūdzu Dievu un es sagaidu, un tie 100 lati kļūs par tādu ikdienu šodienā priekš došanas. Un es lūdzu Dievu, Dievs dod, kad es varu būt cilvēks, kurš var tā brīvi ikdienā 1000 eiro, ka tas var būt tāda ikdienā es varu ziedot to. Lai Dievs dod, ka mēs varam pieaugt tajā, ko mēs dodam, kur mēs varam būt dāsni. Kādam tas varbūt ir finansēs vajadzīgs. Kādam varbūt tā lielākā izlaušanās ir vienkārši tajā, ka tu spēj veltīt savu laiku. Tu spēj kalpot, uzņemties kādu atbildību. Tu var veltīt laiku kādam cilvēkam, varbūt tam, kas tev sēž blakām. Kad tu var veltīt laiku, varbūt tas ir lielākais, ko tu var izdarīt. Amen. Un es nezinu, kādā posmā tu atrodies, kādā vietā tu esi. Bet es gribētu, ka tu var vienkārši uz mirkli veltīt laiku un teikt Dievam, Dievs, dari man par lielāku devēju. Dari man par lielāku devēju manā dzīvē. Dari man par lielāku devēju. Lai tā mana patmīlība, tā mana mantrausība, lai tas, kur es skatos un saku man, sev, tad, ka tas kaut kur tiek paņemts projām, dari man par lielāku devēju. Pēc maza mirkļa būs iespēja runāt liecības. Katra liecība ir kā tāda došana, kur tu dod, tu liecini. Būs iespēja aizlūgt vienam par otru. Tā ir tāda iespēja, ka tu vari dot, tu vari kalpot ar kādu vārdu, ar kādu pravietojumu, ar kādu vienkārši aizlūkšanu. Tu vari dot. Būs iespēja kalpot pie galda viens otram. Būs iespēja kalpot šajā nedēļā. Un kad tu vienkārši saki, Dievs, dari mani par dāsnāku cilvēku lielāku devēju. Amen.
Es varu mirkli piecelties kājās. Un uz mirkli vienkārši. Tu pats saki Dievam, Dievs, dari man par lielāku devēju. Dari manu dzīvi. Dari mani par tādu dāsnu cilvēku. Kā ir rakstīts Bībelē, ka Jēzus nāca nevis, lai viņš kalpotu, nevis, lai viņam kalpotu, bet lai viņš kalpotu. Kad tu saki, dari man par tādu, kad es varu kalpot. Ka es varu kalpot. Dari vairāk man par tādu cilvēku. Jēzus vārdā. Varētu veltīt mirkli laika, kad vienkārši var uzlikt roku virsū. Kādam, kas tev blakām stāv, vienkārši svētī. Vienkārši lūk Dievu svētī par viņu. Lūk Dievu mieru, lūk prieku, lūk Dievu žālistību. Vienkārši uzliec roku virsū un svētī. Vienkārši svētī. Esi tas, kurš vairāk dod nekā ņem. Negai tikai, ka par tevi aizlūks, ka tu saņemsi aizlūkšanu. Uzliec kādam vienkārši roku. Vienkārši svētī, aizlūdz. Sāsinis
Tava svētuma skaistumā, Tava svētuma skaistumā, Tava svētuma skaistumā, Tava svētuma skaistumā, un sevi, un sevi. Mazs iedrošinājums. Maziņš iedrošinājums jums. Viss ir labi. Jo vairāk tu vari dot, jo vairāk tu vari izliet no savas dzīves. Viss ir labi. Viss ir brīnišķīgi. Tu kļūsti līdzīgāks Jēzum. Kļūsti līdzīgāks viņam. Amen. Paņem to līdzi šai nedēļai. Un tad būsim pārsteigti, kas būs tas, ko Dievs darīs. Es domāju, ka tu gribi redzēt, ka Dievs lieto tavu dzīvi, ka Dievs darbojas caur tavu dzīvi. Mēs būsim pārsteigti, ko Dievs vēl darīs, ka mēs ļausim dot, lai tas plūst caur mums. Amen. Mēs dzirdāsim himnu, pareiksimies Dievam par mūsu zemi, par Latviju, pareiksimies Dievam, ka mums ir iespēja būt šodien šeit. Svētī Latviju, mūs dargo Teviju, svētī Latviju, ak, svētī jau to, jau svētī. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā, Tēvs, mēs pateicamies par šo zemi. Mēs svētījam šo zemi, Tēvs, šajā dienā no jauna, Kungs.
Mēs pateicamies par Tavu žēlstību, par Tavu labestību, Tēvs. Mēs pateicamies, Jēzus, par Tavām asinīm, kas ir izlietas arī par šo zemi un par šīm tautām, kas šeit dzīvo, par katru cilvēku, Tēvs. Un, Jēzus vārdā, Kungs, mēs sagaidām, ka šajā zemē nāks tā atmode, Tēvs, par ko ir pravietots, par ko ir runāts, Tēvs, ka Tu piepildīsi savu vārdu, ko Tu esi sūtījis pār šo zemi, Kungs. Jēzus Kristus vārdā, mēs sagaidām to, Tēvs. Mēs nezinām, kādā veidā, pa kuriem kanāliem Dievs, bet mēs sagaidām, ka Tava valstība nolaidīsies šeit, šinī vietā. Un, Tēvs, paldies Tev par visu, kas ir bijis līdz šim, Kungs. Paldies, ka Tu mums esi devis un ļaus piedzīvot, Tēvs. Mēs zemojamies tikai Tavā priekšā, Kungs, un mēs šajā dienā kā Tavu tautu, kā draudz, Tēvs, mēs svētiem valsts vadītājus, mēs svētiem šīs valsts robežas, Tēvs, mēs svētiem ikvienu, Tēvs, kas dzīvo šinī zemē, Kungs, un lai katrs, ko Tu esi nozīmējis, Tēvs, lai tiek piepulcināts, Tēvs, Jēzus vārdā, Kungs, mēs lūdzam pēc atvērtām durvīm, Dievs, lai katrs, kam ir jāienākt, var ienākt, Tēvs, Tavā noliktajā laikā, Tēvs, pa Taviem ceļiem, Dievs, lai nekas nevar tikt aizturēts un nekas nevar tikt nozakts, Dievs, Jēzus vārdā, Kungs, mēs pagodinām Tevi, mēs pielūdzam Tavu svēto vārdu un es pagodināts trīsvienīgais Dievs, Jēzus Kristus vārdā, amen, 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 amen. Kā jau Kristaps minēja, ir iespēja liecināt. Varbūt uz brīdi varam apsēsties. Thank you.